Aizņemties no Startautiskā valūtas fonda un Eiropas komisijas nav labais stils, jo šim aizņēmumam piemīt zināmas vājuma pazīmes, proti, kad neviens cits tev naudu nedod. Tā mūsu kaimiņi lietuvieši iztikuši bez šāda soļa un spējuši aizņemties finanšu tirgos. Tiesa par salīdzinoši augstākām likmēm. Eiropas komisijas un valūtas fonda aizdevums ir par ļoti zemām procentu likmēm. Ja mums pašlaik vajadzētu refinansēties, jeb tātad aizstāt šo te valūtas fonda Eiropas komisijas parādu ar aizņemšanos no finanšu tirgiem, mēs finanšu tirgiem maksātu vairāk. Tie simtiem miljoni, kas mums ir jāmaksā procentos katru gadu. Tās ir milzīgas summas, kuras mēs ataraujam veselības aizsardzībai, izglītības sistēmām, pabalstiem, skolēniem, skolotājiem un visiem citiem budžeta postiņiem. Līdz ar to, ja mums ir mazāks parāds, zemākas procentu likmes, mums budžetā ir vairāk nauda, lai atbalstītu citus mērķus. Jautājums par to, ko noēd valsts parāds, ir retorisks, jo tad mums pretī man ir jautājums, kāpēc valsts budžetā ir deficīts?